Re! Viss ēters ir te! Rēzeknes Jēzus sirds katedrālē duetam Esmera pirms koncerta jāapzina katedrāles akustika un jāiepazīst tērģeles, iespējas pielāgojot savai koncertu programmai no Holandas Latgalē, kas veltīta jaunavai Marijai. Kopējais elements ir Marija un teksti un dzejoļi un meditācija par šo tēmu. You know, in the music we do with Una... Tas, ko mēs darām ar Runu, ka mēs mēģinām koncertu programmā apvienot senāku mūziku ar mūsdienu mūziku. Mums ir viss laika spektrs. Ērģelniece Una Cintiņa un kontratenors Žans Sebastiāns Bovārs satikās Amsterdamā studiju laikā. Žans Sebastiāns meklē ērģelniece, lai kopīgi veidotu koncertu programmu, kas izveidojās par pastāvīgu duetu Esmera. Esmera ir vārds portugāļu valodā. Tas ir spīdēt gaismu cilvēkiem. Un tas ir tas, ko mēs mēģinām darīt ar mūziku, ar programmu, ko mēs izvēlamies. Mēs cenšamies sniegt gaismu cilvēkiem. Solistam īpaši ir tas, ka viņš pats ir studējis ērģeles. Līdz ar to viņš ļoti labi zina, kas tas ir, un ļoti labi arī jūtās, un tas ansambles sanāk tiešām kopdarbs. Šobrīd Žans Sebastiāns dzīvo Parīzē un Una Amsterdamā. Attālums nav šķēršlis dueta pastāvēšanai. No Parīzes līdz Amsterdamai ar vilcienu ir 3 stundu brauciens. Duets regulāri koncertē dažādās Eiropas valstīs, arī Latvijā. Latgalē gan Esmera viesojas pirmo reizi. Lāsma Zutarts, Vītols, speciāli Latvijas televīzijai.